Lai cilvēku uzmanību vairāk pievērstu arheoloģiskām vietām, kā arī stāstītu par to nozīmi valsts kultūrvēsturē, Latvijas arheologu biedrība pirmo reizi nolēmis noteikt arī savu gada pieminekli. Tas ir Veckuldīgas Kuršpils kalns. Tā kopējā platība ir aptuveni 10 hektāru un tas bijis viens no ievērojamākajiem Latvijas senajiem administratīvi-politiskajiem centriem. Stāsts Skrundas televīzija. Veckuldīgas Kuršpils kalns atrodas Kuldīgas nomalē. Mūsdienās tie ir pļavas, kuras ieskauj meži, reiz pa reizei tie iegriežas kāda pārgājiena dalībnieki. Arheoloģisko pārbaudes izrakumu gaitā atrastās senlietas liecina, ka pils kalns ar priekšpilu un apmetni visintensīvāk apdzīvots 12. Un 13. Gadsimtā. Varbūt tādā simboliskā nozīmē, tad, kad 22. Gadā Ernests Brasniņš uzsāk visas Latvijas pilskalnu inventarizāciju, sāk ar Kurzemi, ar Rietumiem, kā atskaita dodot Veckuldīgas pilskalnu. Cik vispārējie pilskalni Kurzemē, cik kilometru attālumā viņa teisnā līnija atrodas no Veckuldīgas. Latvijas arheologu biedrība apvieno visas Latvijas arheologus kopā ap 60 biedru. Savu gada pieminekli biedrība nosaka pirmo reizi. Diskusija, kurš tas būs, bijusi spraiga un vienoties bijis grūti. No senkapiem un pilskalniem izvēle kritus uz pilskalniem. Tā kā Kuldīgā pēdējos gados arheologu strādā daudz, jo notiek seno ielu rekonstrukcija, tad arī vienojušies par Kuldīgu. Kuldīgas vērtība, manuprāt, no tāda kultūra vēsturiskā un arheoloģiskā viedokļa ir, protams, Veckuldīgas pilskalns ar visu šo seno kuršu apmetni, kura arī ar saviem vismaz 9 hektāriem ir praktiski lielākā kuršu senpilsēta līdz šim mums zināmā. Kā gada piemineklim pilskalnam šagadā būs pievērsta lielāka uzmanība. Šodienas cilvēku atmiņās vēl ir laiks, kad pilskalns bijis nozīmīga sabiedrības pulcēšanās vieta, gan pagājušā gadsimta 20. 30. Gados, gan padomju laikos. Šīs atmiņas nonāks novada muzeja krājumā. Tad tur tai dienvidu pusē tur bija tā uztaisīta tādi, nu, tādi pakāpieni, tā, var kores nostāties un dziedāt. Mēs jau atceros varēs, MTC bija pūtē orķestris, mēs tajā orķestrī spēlēt, un mēs vien zaļumbalus nospēlējām. Veckuldīgas pilskalns arheoloģiski ir maz pētīts. Valsts aizsargājamo pieminekļu sarakstā tas iekļauts 1924. Gadā. Gada arheoloģijas pieminekli biedrība noteiks arī nākamgad. Tā to raudzīšot citā reģionā. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Jolanta Hercenberga, Elvijs Treivalds, Skrundas televīzija.